Ko, nezinu, sāku no maizes, bet nu, ātri gūtie vārti varbūt deva savējo kaut kādu pārliecību. Ātri guvām vārtus, pēc tam otros, trešos. Man liekas, meti ir no tām komandām, ka viņi spēlē līdz pirmajam golam. Mēs ātri to izdarījām un tāpēc beigās jau spēle bija mūsu rokās. Nedaudz spēle tā atvērās, varbūt bija tā turp šurp tā spēle, kas mums nebija īpaši pa labu, bet nu, rezultāts ir labs un tāpēc viss ir kārtībā. Iepriekšējā spēle ar metu bija tā diezgan neizdevās gūt otros vārts un bija diezgan sarežģīta. Šoreiz tie otrie vārti, teiksim tā, bija izšķiroši, ja tavuprāt? Nu jā, otrie vārti jau deva tādu vairāk mierīgumu un pirmā spēlē arī tur. Iestām tos pirmos, otros nekā neizdevās, bija daudz momentu, cik atceros, bet man liekas, pirmā spēlē viņi arī vairāk bija tādi, vairāk disciplīnas viņam bija aizsardzībā. Un tāpēc tā arī laikam sanāca. Paldies, paldies!